Janvāra sākumā žurnāla medības žurnālistiem Katei Šternai un Indulim Burkam bija iespēja pabūt Čehijā un Lovšicas apkaimē piedalīties medībās, kuras rīkoja Exchange Country idejas autors un firmas dibinētājs František Štolfa. Šoreiz bijām novērotāju lomā, medīt muflonus bija atbraucis Adams Gaičs no Lielbritānijas. Rīts Aparno ciematiņā Lavoša kalna pakājie atausa miglas pilns. Ādams kopā ar pavadoni Mareku kalnos, ko Čehi gan devē par pakalniem, bija devies jau tumsiņā. Mēs satiekam Františeku un arī dodamies uz kalna nogāzē ierīkotu slēpni. Arī Čehijā janvāris ir neierasts silts un priecē ar rudenīgu ainavu. Ozolu un dišskābāžu apaugšais pakalns cita starpā ir teikt divas reizes augstāks par mūsu gaiziņu un ir ne tikai iecienīta medību vieta, bet arī turisma objekts. Františeks sagatavojas medībām, bet mēs gūt jaunu pieredzi un iespaidus. Pamazāk kāpjot kalnā, nogāzes kļūst ar viens stāvāks, bet taka šaurāka. Stāvs kraujas malā, ieliek klāta miglas un atliek tikai minēt, kur atrodas slēpnis. Slēpnis iekārtos pie koku stumbriem gan arī pašā nogāzes augšpusē. Zvēru takas rudenīgajās lapās liecina, ka medījumu šeit netrūkst. Gaisā jaušams meža cūkas smārts, kaut kur noskarpst kāds zars, taču tad viss atkal noklust. Kaut kur dziļi ielajā dzirdama cilvēka rosīšanās, āmura klaudiena, taču tie ir tikko sadzirdami. Mingla pamazām kāpa kalnu pakājie, un mēs, vēl brīdi uzkavējušies, dodamies tālāk. Slēpņa vieta, taču šoreiz to neizmantojam un taka ved mūs tālāk. Rīta agrumā zvēri tomēr ir staigājuši. Atrodam meža cūkas, dambrieža un arī muflona pēdas. Taka kļūst arvien stāvāka un akmiņaināka. Kāpjam Lavoša kalna augstākajā punktā. Mi
Ingle paliek kaut kur ielējā un pavaras lielisks skats uz blakus pakalniem. Frančiskas stāsta, ka savulaik tajos uzbūvēti cietokšņi apkārtnes novērošanai. Arī Lavoša kalna virsotnē ir neliela terase, no kurienes baudīt lielisks skats uz ieleju un blakus pakalniem. Turistiem domāto taku dodamies lejup no kalna, satiekam neskaitāmas turistu grupas, kuras vēlīgi noskaņotas pret vīru ar ieroci rokā, un skaļš labrīt čehu valodā skan vismaz 100 reižu. Pēc pusdienās baudīta saudāta fasāna, kuru pagatavojas Mareka sieviņa, dodamies uz nākamo medību vietu Elbas krastos. Upes pretējā krastā krūmos tikko saskatāms briežu bars, taču mūs šķir ne tikai upe, bet arī šosē un dzelzceļa līnija. Iekārtojamies uz sūnām apaugušas klints. Kaut kur lejā manāmi daži dambrieži, taču tas nav šīs dienas medījums. Lai arī medījums izpalika, Čehijas pakalnu un ielies palikuši atmiņā, aicinot tur braukt atkal šoreiz jau medībās.